Tas, ko mēs atstāsim nākamajām paudzēm, ir lielā mērā atkarīgs no mūsu izglītības un paradumiem. Par to šodien runāsim ar Rīgas 64. Vidusskolas direktoru Ernestu Svikli. Kāds no pasaules vadošajiem filozofiem savulaik teica, ka izglītības lielākā vērtība tā, ka to neviens tev nevar atņemt. Un savukārt citējot tev pašu no Saruna festivāla lampu, tu salīdzināji skolu ar koku, kurš aug un to ļoti grūti ietekmēt, izņemot situāciju, ja viņu nocērt un no viņa veido skulptūras. Kā tev pašam liekas tavu pieredzi balstīt, tu esi vēsturnieks, šobrīd skolas direktors, sekojot līdz civilizācijas attīstībai, vides jautājumiem, kas ir neatņemama civilizācijas sastāvdaļa, skatoties pagātnē, kā tev liekas cilvēki pirms daudziem gadiem domāja par to, kas būs šodien, vai tas ir tikai šī brīža aktualitāte domāt uz priekšu? Es domāju, ka arī vēsturiski cilvēki domāja par to, kas būs rīt. Vienkārši varbūt tie bija citi konteksti, kādos viņi par to domāja. Bet arī ļoti atkarīgs no laikmeta. Ja mēs skatītos uz senākajiem laikiem, kaut kādiem arheoloģiskajiem periodiem, tad nav īpaši liecību, kas liecinātu par, teiksim, tādām ilgtermiņu nākotnes domām. No otras puses ir skaidri pierādījumi tam, ka cilvēks domā par rītdienu. Piemēram, arheoloģijā tāda lieta kā depozīts, ko mūsdienās arheologi atroda. Tātad īstenībā krīzes gadījumā noglabātas lietas, lietu kopums, tur monētas, rotas lietas, kaut kas, ko pēc tam atgūt. Nu, visbiežāk kaut kāda kara gadījumā, teiksim, tur Pilskalnā norakts vai kaut kur citur. Un tātad attiecīgi cilvēkam tur viņa stāsts laikam ir beidzies, ja reiz nav atrastas tās lietas pēc tam izņemtas. Tā kā es domāju, ka vispār domas par nākotni vienmēr ir bijušas, bet tās ir bijušas drīzāk tāda individa griezumā. Viņš, viņa ģimene, viņa dzimtas turpinājums. Vēl viena lieta par nākotni, kas noteikti paši cilvēki individi ietvaros ir bijis, ir viņa izpratne vai domas par aizkapa dzīvi, par to, kas notiek tālāk, par to ir ļoti stingri arheoloģiskie pierādījumi. Tajā brīdī, kad mēs varam sākt runāt vispār par atbedīšanas tradīcijām, jebkurā kultūrā, nu, tātad cilvēks domā par to, kas ar viņu notiek pēc tam, pēc viņa nāves, kas notiek ar viņu tuviniekiem. Vienalga, vai mēs runājam par to, ka akmens laikmetā sāk likt līdz miniatūras figūriņas vai bērta okera virsū vai dzelzs laikmetā līdz tiek dot, tiksim, tur ieroču, bruņojums vai attiecīgi tās amatniecības lietas, ko cilvēks nodarbojas, vai kristietībā, ja mēs skatāmies kaut vai šī orientācija, kā cilvēks tiek apbedīts un rituāls un svētītā zem, tas ir vērsts uz domu par rītdienu, bet tādā individa griezumā. Viņš domā par labklājību savai dzimtai, nākotnes skatījumā viņš domā par savas kaut kādas būtnes, nu šīs te nemateriālās daļas turpināmību, vienalga, mēs runājam par dvēseli kristietībā vai kaut kādu citu izpratni. Redz, tu pats pieskāries tai vērtībai un tam, kas paliek. Un arī tai skaitā vārdam depozīts, kas mūsdienās nozīmē pilnīgi kaut ko citu. Jā. Mēs diez vai kāds no mums asociē depozītu ar kaut kādu instrumentu norakšanu nākamajām paudzēm. Drīzāk depozīts mūsdienās ir pudeļu depozīts, tas ir depozīts bankā. Kā tev šķiet, teiksim, no šodienas perspektīvas skatoties, tu dienā strādā ar bērniem, vai viņi domā šādās kategorijās par to, kas būs pēc 10, pēc 20 gadiem, kas notiek šodien kontekstā ar nākotni? Es domāju, ja jāatbild vienkārši, es teiktu, atbildi ir jā. Viņi domā. Protams, ir individuāls jautājums. Katrs mēs esam atšķirīgi ar cilvēku, kas par to domā, kas par to nedomā. Bet ja jāvērtē, teiksim, jauniešus kopumā, skolu jaunatni, vismaz tik tālu, cik es saskaros savā vidē ar to, es gribētu teikt, ka jā, viņi domā par šo nākotnes jautājumu gan sabiedrības attīstības kontekstā, gan ekoloģijas kontekstā, gan politiskos griezumos. Es domāju, ka jaunieši, kopš mēs runājam par jaunatni kā izglītotu kopumu, kam ir dota iespēja mācīties, mēs varam runāt par šādu, nu tad, vienotu veselumu. Mm. Es domāju, ka ir attīstīsies arī šī ideja domāt par nākotni, jo, ja mēs skatāmies līdz 19. Gadsimta beigām, nu, teiksim, 19. Gadsimta vidum, tad tāda izglītības sistēma, kā mēs šodien to sapratam, viņa vienkārši nepastāv. Izglītība ir vainu ļoti vienkāršota, visiem pieejama, vai arī tieši elitāra. Tad mūsdienās, kad izglītība ir vispārēja, un tas jau ir nu, stabili, teiksim, 100 gadus vienā vai otrā formā un vairāk, es gribētu teikt, ka ir izveidojusies tāda
situācija, ka tieši jaunieši lielākoties ir tā kategorija, kas domā reizēm par šo rītdienu un nākotni pat vairāk nekā cilvēki pamazām pieaugot. Ja mēs skatāmies uz kaut kādu revolūciju sākumu kustībām, uz kaut kādām iniciatīvām, ļoti bieži tie ir studenti vai attiecīgi skolu jaunatnes, teiksim, vecākās klases. Kaut vai Latvijas gadījumā brīvības cīņas, ja mēs skatāmies Cēsu, Skolnieku, Rota, nu, kas kā pirmais, faktiski viens no pirmajiem formējumiem. Es domāju, ka tas liecina par to, ka vispār kopš mēs runājam par jauniešiem kā atsevišķu kategoriju, nevis to ģimeņu bērniem, nu, kurās viņi aug, bet par kādu tā kā citu sociālu grupu. Es domāju, ka šī ideja par nākotni viņiem ir svarīga, ļoti svarīga, ne tikai par savu nākotni, bet vispār par sabiedrības nākotni. Un es domāju, ka šodien tas galīgi nav zudis, un mēs jauniešu vidū redzam, es gribētu teikt, diezgan izteikti šo domu. Protams, ņemot vērā pašreizēju informācijas apjomu, pieejamību, izklaides iespējas un visu pārējo, mēs redzam, zinām, tādu sadomstotību, kas nāk līdz ar izvēļu brīvību un izvēles iespējām, un būs tie jaunieši, kas varbūt neinteresēs tik daudz par politisko nākotni vai ekoloģisko nākotni, kā viņi interesēs par kaut kādiem ikdienišķākiem jautājumiem. Bet es domāju, ka, ja man jāatbild par jauniešiem kā kategoriju kopumā, tad mēs varam redzēt tendenci, ka viņiem rūp, ka viņus uztrauc šis nākotnes jautājums. Pat, ja tie viedokļi būs dažādi, viena būs, teiksim, ekoloģiska dzīvesveida atbalstītāji, citi noliedzēji, bet abos gadījumos tā ir doma par nākotni. Atgriežoties vienu soli apakaļ, tu teici, ka vēsturiski cilvēki sevs atstāja kaut kādas vērtības, kuras varētu izmantot, nezinu, atgriežoties tajā dzīvesvietā vai tamlīdzīgi. Man liekas, šobrīd mēs esam tādā laika nogriezinī, kur faktiski vienīgais, kas aiz mums paliek, ir salīdzinoši lielai, neteikt, milzīgi kalni ar atkritumiem. Un attīstot šo te domu, ko tu pieminēji par bērniem un jaunatni, kā to sabiedrības daļu, kas var virzīt jaunas idejas, jaunas atziņas. Kā tev pašam liekas, ja mēs runājam, piemēram, par atkritumu šķirošanu, par dabas resursu audzēšanu, par savu CO2 pēdu, ko mēs aiz sevis atstājam, vai tās zināšanas, kas mūsdienās tiek piedāvātas jaunatnei caur klasiskajām izglītības programmām, vai viņas ir pietiekoši, vai tur ir nepieciešama kaut kāda jaunas pieejas, papildus informācija un kaut kas tam līdzīgs? Šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Tāpēc, ka, manuprāt, zināšanas, tīrkā zināšana daļa, ir varbūt pietiekama pat. Bet, manuprāt, ir diezgan liela problēma tajā, ka viens ir kaut ko zināt, cits ir to saprast, tiešām pieņemt, un vēl trešais ir to lietot. Un, manuprāt, šeit būtu fokuss jautājums uz paradumiem, paradumu veidošanu. Un tas, es gribētu teikt, tas virziens, uz kuru droši vien būtu jāorientējis. Jo, nu, piemēram, vai tā ir atkritums šķirošana skolā, piemēram, makalatūra vai stikls vai vēl kādas lietas. Bet paradumam jāveidojas visos līmeņos. Teiksim tā, šajā gadījumā es gribētu teikt, ka nepietiek ar skolu, lai mēs runātu par to, ka izveidojas paradums. Tad tam paradumam būtu jāveidojas tādā veidā, ka gan skolā, gan mājās, gan sabiedriskā vietā ir iespēja šo paradumu pastāvīgi kultivēt, ir iespēja viņu tā kā audzēt. Un tas saistās ar zināmām grūtībām šobrīd, tā, ja mēs skatāmies, jo pieņemsim, ka ja skola piedāvā iespēju, nu, triviāli katru vai šķirot makalatūru, tad īstenībā būtu norma, ka arī visur, piemēram, mājās, ģimenēs tas tiek darīts, ka tas nozīmē, ka visur pie daudzdzīvokļu mājām visur ir iespēja, teiksim, šo makalatūru nodot attiecīgi zvani vai kādu citu, teiksim, šīs šķirošanas formas. Un ka arī, tiksim tā, uz ielas tas pietiekam vienkārši, jo, ja mēs gribam sabiedrībā mainīt paradumu, tad ir jārada apstākļi, lai šo paradumu ir viegli mainīt. Jo šobrīd, manuprāt, ir tā, ka bieži vien, lai to paradumu izstrādātu, tas saistās ar zināmām grūtībām, un atkal bērni būtu tie, kas būtu gatavi to darīt visvieglāk. Nu, pieņemsim bērniem skolā projekts par atkritumu šķirošanu. Viņi ar lielu prieku tur ir sašķirojuši buņģas, plastmasas pudeles, kompostu, vēl kaut ko. Un ir jautājums, kur to likt? Jo pieņemsim, ka projekti ietvaros, jā, vecāki ir apgrūtinājušies tik tālu, ka viņi tiešām to visu ir sašķirojuši, izdarījuši, pat izveduši, bet lai tā būtu ikdiena, viņiem ir jābūt viegli pieejamiem šiem ikdienas, teiksim, risinājumiem. Bet, ja mēs pastāmēsim, skolā ir šķirošanas konteineri, pareizi? Nu, mūsu gadījumā mazāk, mums ir papīrs un vēl šis tas, bet jā, ir.
Mājasaimniecībās faktiski mūsdienās šķirošanas konteineri ir plaši pieejami. Nu, izņemot, varbūt, ja tu dzīvo daudz dzīvokļu namā centrā. Visās, es domāju, reģionos jo īpaši plaši pieejami, ārpus Rīgas centra arī diezgan plaši pieejami. Kā tev šķiet, kas ir tas noteicošais faktors vai tas spēks, kas ietekmē šo te paradumu maiņu tieši jauniešiem? Jo, pareizi, tu saki, jaunieši tie, kas visātrāk adaptē jaunas lietas un arī mūsu uzņēmuma pieredze strādāt jauniešiem, liecina to, ka tā ir tā grupa, uz kuru ir visvieglāk iedarboties, ja viņi ņem šo informāciju pretī. Tā kā izvērtējot tos informācijas savots, kas mūsdienās ir pieejami, kā tev pašam šķiet, kas ir tas, kur jaunieši smeļās šīs te jaunās idejas un visvairāk iedvesmi kaut kādām pārmaiņām? Domāju, viens no būtiskākajiem faktoriem nav mainījies. Nu, šajā ziņā, un tas ir viņa paša kolektīvs. Teiksim, citi jaunieši, draugu vidi, sauksim to tā. Līdz ar to, manuprāt, īstenībā šo jautājumu nevar atrisināt ātri. Viņš nav, varbūt, jārisina daudz citos veidos. Es domāju, ka paradumu veidošanās vispār ir lēns process. Un, ja mēs gribam rezultātu šajā ziņā, manuprāt, būtiski ir... Teiks tā, izvērtējot un aktualizējot, bet vienkārši visu laiku turpināt darīt lietas, kas ir labi iesāktas. Nu, kaut vai, teiksim, šī pat atkrituma šķirošana un kaut kas tam līdzīgs. Vienkārši jādod laiks sabiedrībai, tātad jauniešiem pieņemt, ka tā ir ikdiena, ka tā ir norma. Lieta, kas, manuprāt, jauniešiem būtu īpaši aktuāla, viņiem būtu, manuprāt, ļoti svarīgi redzēt atgrieznisko saiti. Piemēram, biežāk redzēt, ka, nezinu, mums ir savākts, nezinu, 10 000 tonnas ar stiklu visdažādāko. Nu, kur mēs viņu pārstrādājam, kur mēs to liekam, kas no tā nāk ikdienā? Nu, tu domā tā kā tāds praktiskā pieredze, teiksim, rūpnīcas vizītes, lai tas nebūtu tikai teorētiski, bet arī dabā, ja būtu iespējams pačām dīt šo te galvu. Arī, bet ne tikai vairāk arī par to runāt tajā pašā publiskajā telpā vai mēdījos, bet nevis kampaņu veidīgi, bet drīzāk regulāri, ka, teiksim, atkal no tādu un tādu uzņēmumu tiek, nu, teiksim, atkal kārtējoreiz pārstrādāju tik un tik atkritums ir tas un tas. Es atceros, ka mēs augām, mums konkurs bija par to, kurš vairāk zīles salasīs priekš zaudārs. Tagad skatāmies, jā, vairāk popularitāti iegūst tieši tādas sacensības starp klasēm, starp bērniem attiecībā uz atkritumu šķirošanu, kas ir salīdzinoši saprotama lieta un tiešām arī arvien biežāk satiekam mūsu ikdienā. Bet skatoties uz vidi tādā plašākā tvērumā, arī arvien vairāk mēs runājam par klimata neutralitāti, par katastrofālām pārmaiņām, ko rada šis te CO2 piesāņojums. Vai tavuprāt, mūsu jaunatne, kur, diemžēl, fizika un ķīmija iespējams vairs tik bieži un tik daudz nemācās, vai viņi saprot šo te CO2, kas tas tāds ir, kā tas ietekmē mūsu ikdienu? Es domāju, ka jaunieši saprot. Atšķirība varētu būt atkal tas, ko mēs runājam, nu, ko es teicu, ka tā tad ir zināšanas, un ir tas, vai es to lietoju praksē. Es negribu lietot apzīmējumu, ka netic zinātnē, tas būtu nepareizi, un šodienas kontekstā skanētu pilnīgi aplam. Bet es gribētu teikt to, ka cilvēkā bieži vien nav pārliecība, ka es ar savu konkrētu mazo darbību varu mainīt kaut ko lielu. Man liekas, tā būtu pārliecība, kas būtu jānostiprina vairāk, jo īstenībā viss jau sākas ar sevi, ja mēs katrs kaut vai drusciņ kaut ko pamainam, tad kopējais tas rezultāts varētu būt ļoti liels. Es domāju, ka tas varētu būt tāds virziens, kurā varētu arī strādāt tātad pie šīs individuālās pārliecības nostiprināšanas, ka jā, ka viņš saprot, ka viņš izdara īstenībā ļoti mazus pasaules fonu, bet ka tas ir svarīgi. Jo, manuprāt, tādam jaunietim, un ne tikai jaunietim, ir svarīgi apzināties, ka tas, ko tu dari, ir nozīmīgi. Ja tu apzinies, ka tas, ko tu dari, ir nozīmīgi, nu, tu to dari labprātāk un aktīvāk. Bet skola spēlē ļoti būtisku lomu, teiksim, jauniešu personības veidošanā. Kā tev šķiet, kas būtu tie nepieciešamie resursi, lai palīdzētu skolotājiem veiksmīgi iedibināt šīs te jaunās tradīcijas, pārliecināt jauniešu par to, ka viņi ar savu darbību spēj, ar savu mazu individuālu darbību spēj panākt lielas, teiksim, globālas izmaiņas? Viena šķautne ir tīri šī zināšana daļa mācību saturā. Tur jaunais saturs ir, manuprāt, devies diezgan pareizā virzienā. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz bioloģiju 10. Klasēm, tad pēc jaunā satura tur iekšā ir stipri vairāk no ekoloģijas, no šīm lietām. Varbūt iztrūkst kaut kādas citas lietas, bet toties šīs tur ir parādījušās. Es droši vien teikt, ka procesu vienkāršošana var būt kaut kādos jautājumos skolotājiem, skolēniem. Nu, piemēram, ir brīnišķīgs projekts Ekoskola. Nu, es pieņemu, visi dzirdējuši.
Bet, lai skolotājā piedalītos, tas ir nu, tīri birokrātiski relatīvi sarežģīti. Tas prasa dažādu veidu, gan šo dokumentāciju, gan atskaits, gan visu pārējo. Es domāju, ka, ja mēs gribam jauniešos nostiprināt šo pārliecību, ka tas ir svarīgi, un ka tas ir ne tikai svarīgi, bet ka tas ir viņam vienkārši, un viņa ikdienas sastāvdaļa ir maksimāli teiksim, jāvienkāršo šīs lietas, nu, kaut vai triviāli. Labi, lielai skolai tas būtu vienkāršāk iegādāties 8 krāsu konteinerus, ko izlikt katrā gaitenī. Bet, nu, teiksim, tādai mazākai skolai tā varētu būt problēma. Nu, kaut vai, teiksim, notrošinājums, es tagad pat nezinu, vai no kāda uzņēmuma puses vai no valsts puses, ja tas tiek, nu, tā valstiskā mērogā darīts, teiksim, šī te, ka ir gan tā, kurā tu bērniem ikdienā tiešām visu laiku var teikt, ka ir jāšķiro, gan iespēja to, piemēram, bez maksas, nu, salīdzinoši vai bez maksas vai mazu maksu izvest. Nu, bez maksas dzīvē nekas nenotiek jautājums, kurš to vienkārši apmaksā. Jo man liekas, ka nozīmīguma sajūta zūd kaut kādos brīžos, labi, tas neatiecas uz papīru, nu, piemēram, skolā. Jā. Bet, ja tu esi rūpīgi sašķirojis atsevišķi, teiksim, tu stiklu burciņas, tu atsevišķi viņu vāciņus skārda un vēl kaut ko rūpīgi visus samets konteineros, un tad tas tiek sapurināts vienā lielā konteinerā, pēc tam tam jaunietim zūd drusku tā sajūta, ka tas ir svarīgi, ko viņš darīja. Šeit gan jāpiezīmē, ka tas, man liekas, ir viens no lielākajiem mītiem, bet tas savukārt šī vienotā konteinera vai visa sabiešana vienā konteinerā, tas nāca no tiem laikiem, kad šķirošana sāk attīstīties. Un pārsvarā šķirošanas konteinerā vēl vien bija daudz atkritumu. Bet ir stāsts par to tieši, ka šie mīti ir jākliedē. Jā. Jo, ja viņš eksistē šis mīts, tad tas nozīmē, ka trūkst kaut kur informatīvajā telpā vienkārši citas publicitātes. Varbūt es pamanīju, mūsu uzņēmums piedāvāja nesen stāstu par pēc pudeļu otro dzīvi. Un arī pēc Baltijā ļoti plaši izplatīta šī skolēna izglītošanas programma, kur brauc klases ar bērniem un apmeklē mūsu rūpnīcu arī no 64. Manuprāt, skolas ir bijuši vairākas klases pie mums. Šis, manuprāt, ir absolūti lielisks projekts, jo tas ir tieši šajā projektā, piemēram, ir ietverts tas, kas ir vajadzīgs. Viņi redz gan, ko var izdarīt, gan viņi redz, ka tas ir jēgpilni. Tāpēc es domāju, ka tādas, piemēram, tev uz pieminētā rūpnīca apmeklējuma, piemēram, kaut kas tāds, tie ir ļoti labi projekti. Vienkārši, nu, mēdz jau teikt, ka arī viens ir karotājs, bet es gribētu teikt, ka šajā gadījumā nu, jo vairāk būs tādu uzņēmumu, kas atbildīgi pieiet šim jautājumam un izglīto skolēnus. Jo labāk, jo te atkal ir stāsts tīri par šo pašu pierandumu. Un, teiksim, kāpēc šis mīts ir iepriekš minētais par to sabēršanu kopā? Kāpēc viņš ir spēcīgs? Viņš ir košs, viņš ir spilgts. Un īstenībā, nu, atskaitot kaut kādus elementus, trūkst pretspara. Nu, teiksim, šim mītam tādā ikdienas lietojumā, tas, ka varbūt ir pierādījumi, ka ir citādāk, tas ir viens. Es caur tādu personīgo prizmu varu teikt, man bērni arī, protams, bijuši uz mūsu rūpnīcu, un pēc rūpnīcas apmeklēja viņiem iegūstā šī pārliecība zemapziņā, ka pet pudeli var pārstrādāt jaunā materiālā, un, protams, pēcāk šī te pārliecība, ka petu nedrīkst mest parastajā konteinerā, bet viņš jānoliek dzeltenajā konteinerā, es domāju, viņi iegūst pilnīgi citu sajūtu arī tā bērna apziņā, ka šis ir resurss, nevis atkritums, jo tajā mirklī, kad šis resurss tiek iztērēts un izmests parastajā konteinerā, viņš faktiski mums kā sabiedrībai tevai zudas un neatgriezeniski nonāks atkrituma kalnā. Nu, tad arī jautājums, es saprotu, man, diemžēl, zināšanas šajā jomā ir mazāk, bet es saprotu, ka ir spērti soļi depozīta sistēmas izveidošanai Latvijā arī petpudaļu. Jā, pavisam drīz viņi būs neatņemami mūsu sastāvdā jauns ieradums. Jā, un tas ir jauns ieradums tajā brīdī. Es domāju, ka tas ir ļoti labs solis. Bet tu droši vien atceries arī mūsu bērniem, kad mēs augām, tad kefīru un dažādu limonāžu pudeļu nodošana bija visīsākais veids, kā tikt pie velosipēda. Šobrīd izskatās, ka mēs esam atgriezušies šajā 30 gadu senā pagātnē, kad pudeļu lasīšana bija bez maz vai bērna vasaras iztika savot. Nu, jebkas jauns ir labi. Gan drīz jebkas jaunais ir labi aizmirsts vecais. Nu, vai neaizmirsts, jo tajā ziņā jau atkritumais cilvēkiem ir palikuši vienmēr. Vienkārši varbūt vēsturiski cilvēku skaits ir bijis mazāks, teiksim. Jo, ja mēs skatāmies uz to pašu arheoloģisko periodu, tad arheologa labākais atradums pilsētu, tad nu, viens no labākajiem ir atkrituma bedra. Nu, viņš atrod atkrituma bedra, tur ir skaidrs, ka būs vērtības iekšā. Mūsdienās varbūt tas ir drusku citādāk, jo šīs bedras kļūst arvien lielākas, apjomīgākas, jo mēs esam vairāk. Bet,
rezumēt šo mūsdienu sarunu, vai ir kādi ieteikumi, ko tu gribētu novēlēt gan bērniem, gan bērnu vecākiem, ko mainīt savā ikdienā, lai tomēr tā nākotne mūsu bērniem būtu ne mazāk zaļa, kāda tā bija mūsu bērnībā? Man droši vien būs divdaļīgs šis vēlējums. Viena lieta ir nebaidīties veidot jaunus paradumus, iet līdz laikam tajā ziņā, ka saprast, ka katra lieta, ko mēs darām, tas ir būtiski, un katrs sīkums, ko mēs paši izmetam vai neizmetam attiecīgi veido šo kopējo ainu. Un otra lieta arī droši vien daļai iz vēstures, ka jebkuru lietu, to starp jaunu paradumu, manuprāt, ir svarīgi veidot bez fanātismu. Jo tajā brīdī, kad tu dari lietu ar pārspīlētu entuziasmu, tas noplok. Bet tad, kad šo paradumu tu veido pamazām, pakāpeniski ar sākumā vienu lietu, tad otru, tas paradums daudz labāk nostiprinās, daudz labāk iesēžās. Un jā, veidosim jaunas paradumas un bez fanātismu atstāsim viņus savā dzīvē. Paldies tev, kā nāci. Paldies. Uztraukums, es teiktu, tas ir tā kā novilkts stiegu, tā kā tu šauja būtu, jo vairāk tu esi viņu atvilcis, jo milzīgāk enerģija ir, ko ielikt tajā visā. Man ir jāgatavojas lielai runai, nu, piemēram, korporācijā. Nu, tas tāpatās kā gatavoties sparingam ar Maira Briedi. Nu, tev nebija laika, nu, nāc ringā. Bet tāda varbūt mazā, īsā, vienkāršā formula, ar ko sākt, ir pateikt, es darīšu savu labāko, lai man izdotos. Visi baidās. Ik viens baidās, bet drosme ir tad nevis tajā brīdī, ka tev nav baļi, bet tad, kad tu gatavs stāties pretī šīm bailēm. Ar abām kājām nostājies stabili uz zemes. Nemīņājies un nešūpojies. Ja tu visu laiku stresā staigā, tu jau pats sev vēl iedod ķermenim tādu, tu pats sev vēl vairāk uzvelc. Nomierinies un īstenībā tā elpošana viņa tev palīdz palikt uz vietas tajā brīdī. Vairāk nekā 100 epizodes. Diena pēc.